Sēdien, pusdienas laiks. Es domāju, vakar ēd desu. Gaši, nopriekš noktiet šodien vēlreiz ar desu. Uzaisīšu no tās desas. Tā. Uztaisīšu no tās nopriekš desu. Nu, vakarā. Tagad pulsim 12, ir bišķi pār. Jā, viens vēl būs drīz. Un es uztaisīšu prastāko picas mīklu. Ko es taisīšu picas mīklu? Viss prastākais variants. Milti. Tā. Un es cepšu 3 glāzes milti. Zat ir 1 glāze milti. Un mērvenība, es tikai secinu, ka es tā uz acis visu laiku taisīju. Tagad es uz mēru taisu 3. Nodēju cilvēki video. Video par video vajag mēru. Es tā bez mēru visu to daru. Ir tešā glāze. Jā, tešā. 3, jā. Tagad pilējam glāzi ūdeni. O, nē, piebirsim. Tā. Ziet, sāls man ir biezā. Es vienu šķipstiņu paņēmu. Tas ir cikur noturē 3 pirkstos. Ziet, uzbirām vienu šķipstiņu. Otru šķipstiņu. Un būs tāds sālīt, laikums. Un trešā šķipstiņa. Bišķi vairāk sāl. O, es gribēju bišķi sālītāk to labāk. Un visi pilim ūdeni. Vajadzētu kaut kād. Bišķi tūdzēt. Milti kaut kād paliks turēki. Tas nu, ļoti man, tas vien, nu, pilna glāze. Tagad vajadzētu sumaisīt. Un tā būs tā mīkla. Viss, vairāk neko nevarš klāt. Ne ķimenes, ne piparus. Uztaisīšu bez nekā. Es mēģināšu to visu. Ah, un eļļa bija pie. Eļļa obligāti jāpil tā. Eļļa pil tā. Ko ir gan apsūrīt? Tā eļļa. Tu to man pilnējas? Jā, man pilnē. Eļļa vai pilēt? Eļļa. Nekā man prūl eļļa. Gaisa, man dzied, cik daudz maz ir. Tiet maz ir. Prūl eļļa. Nezinu. Tik daudz. Redzēt. Bišķi tikai tur. Ok. Maz, ļoti maz. Bišķēļa. Jā, bišķēļa. Ok. Tā. Šitas stikla trauks izrādās. Nekā cilvēks. Ok. Tā. Tā. Stāvēmies. Viss mīkli. Aiziešu pa pilsētu, pastaigāšu. Es domāju, pieskatā. 3 stundām. Ā, nupirkšu to desu. Man sīvies, vienkārši nupirkšu sīru. Nē, 2 dienas stāv. Vienkārši nupirkšu sīru, vajadzētu viss ar pits. Tā. Šitā mīkla. Tāda. Pamīcam. Es domāju, te. Es divas pits taisīšu. Es netaisīšu 3 picas. Parasti es esmu 3 picas, es uzvesu arī vienreiz 4 picas, bet 4 picas ir ļoti plānas. No 3 glāzēm milti. Ļoti plānu, ļoti. Nē, varu uztaisīt. Varu uztaisīt. Ja dīžam gribas nogurnēt goldu. Tā, kas ir? Vajadzētu maisiņu atrast tikai. Un tad maisiņu. Kur es varētu paņemt maisiņu? Jā, man ir kaut kāds saprīs, kāds maisiņš. Vai iebāzīs ir? Ok, iegājuši. Viss, jo. Tas maisiņā ielikā, nu lai stāk patās. Un tad es iešu tagad pastaigāties un atnākšu, nezinu, pēc 4 stundām. Tagad pulsens ir viens. Nu, redziet, pulsens viens ir, es domāju, ka ārā skaists laiks jāpastaigājas. Tik skaists laiks vienkārši jāpastaigājas. Tomēr sveitiet. Tā, ir jau vakars, jau
septiņi, var teikt. Tas nezinu, ko es esmu taisīju. Vienotni, ko es taisīju, tas ir mīklīgi diezgan ilgi. Tā, es tev bišķi samitināju. Redzēt, nustaucīt. Ai, kā jā. Salvetīt. Mūtīs salvetīt. Salvetīts. Salvetīt. Es viņu nogrīvotas esmu. Nē, redz tas. Jā, tas ir šeit. Tā. Zēvas. Salvetīts. Nē, bet... Vīls. Tas varbūt. Iepakšķīt skartīt. Nu, tas brīzās nekā parasti. To. To. Nē, nu tas ir... Neplēs. Nu kā es tik neplēšu? Tā, ir es izlēdz plīti. Nu, cerkuši, ka... Kas jums vēl? Kas tas ir? Nu, nā, liek, kas te raskoja. Ok. Tā. Te pa daudz. Notīrām. Man ir ikas, kas to pīrīšu vēl. Ko es esmu jau trīs reizes lietojis. Labi, izdoti šoreiz. Tā, milti. Ā, es vienkārši izdodas, atveicu milts. Vaļā man ir milts pakot. Tā, kur iepabeidz. Ok. Viltus izdēsim. Tā, es esmu divas pīces, es negribu esīt. Kad mīkla. Es divās daļās jau mēģināju galīt. Divas daļas, viena daļa. Divas daļās tas. Tā. Un milti. Tā, mīkla tev. Tikai sāls. Sāls, miltu, neļļ. Nekas tev, vispār. Nekas nav tev vairāk. Tā. Tā, pulīts bija. Pulīts. Iezāk divāk rulējās. Tā. Tā. Piez muliņa te tā. Tas, ka izgan biezāk kārtās esmu stāstījis. Nezinu, cik jūs, ka tad biez kārt. Ok. Man liekas, pa lieli jau būs. Ļaujas, ka vienā tā. Šitāds. Es pusnu viņu izliekošu. Es mērē veikalo. Es pusi. Tad ne, viņš atkal sarāvās. No zaukšu pišķiet maliņu. Gribas, tie maliņu zaukšu ir. Ok. Nu, neiet. Ā, tu tā, tā. Ok. Oh, yes, okay.
Labi, tā. Tik daudz. Es domāju, ka pietiks. Ko tajā picē vajadzēs arī. Tā. To mēs te noliekam tāpatās. Tā. Tā. Es nopirku desa. Es ar desu. Te galda desa. Forevers. Es... Latā? Jā. Viņa tā saucās veiklas. Nopika pa eiro 89 šito gabalu. Sigai maksimā, šis pats gabals maksāja 3,79. Ar atlaidu, ar atlaidu. Tā, 4 eiro bez atlaidu. Es tā secināju, domāju, ka tur... Bet es gribēju tīšu desu. Nu, kaut ko uzviest, kā uz tās picas. Es visu gabalu sagriezīšu. Jā. Ja pietiks. Papīrs nāks mums normāli. Tā, sagriezīs tā. Nā, es vēl pat nopatrīju. Jā, apgrašu nekādā. Tā. Redzēt, ko tad esmu. Kaut ko var redzēt, jā. Redzēt, sagriezīšu, tad redzēt, nāks viss būs jātais. Vai tikai... Būtu ideāli. Ja es nāks vienai, būs vienai. Tā. Tā. Kuku karotīt kā? Tā. Mīlis karotīt. Smējām. Nākas atpakaļ. Vēlcis, nu, labi. Tā. Un pizza, tā. Un tā. Nu, liekam, cik bieži žēlāk ir patiesi, domāju, tā. Nu, pietiks, pietiks, skatos, ka pietiks. Man tā malda gaļa, man tā nevisai, maksā arī kā dēro, bet, nu, es secināju, ka man ir kaut kā desa būtu labāk. Desa. Ja domāju, ka... Es domāju, ka būs ideāls variants. Tā. Kas ir tā? Vakarsējās. Tā. Man vajadzēja tā. Šaus. Te. Pirks siera. Kaut kur bija siers. Mums ir divi vienas stāvs. Nav vecs policis Holandas siers. Cik tu maksāji? Šis gabals maksāja 1,84 €. Tik pat daudz, ka tā desa. Ok. Pat ar to... Ar... Vasku. Tā. Tā. Ai, ka te... Tā, šito gabalu. Šis
tu priš divam picam. Ne, pa se tako raz. Biš čvajrak. Uzdokš. Stupi gutišani, gutiš Ero 45. Prijemljati. Tako da te zna se sve. Nije bo znači. To je nozi. Okej. Okay. Okej. Okay. Da. Gutiti, vijen mazo gutiti iz Oksimara. Tome tāds bija zāks šķēnītis, skriezīsim. Es īgoju, šitā pīts būs biezāk. Es tāp, ko te ir, es tāp, galeņš, gutiš. Ima, malinja ovdje je. Ma, kaši, kaši. Tako. Malinja. Da, noga ne. Simetriski. Okej. Okay. Da, a. Zgalinč bi, ja bi. Vēl varu gurķīt. Nē, pietiks arī. Pietiks tā. Tas ļoti labi izstās. Tagad vajadzētu jūs. Te ir un tāds čili un dārziņu jūras sals. Un bišķi to. Un kaut kāds džašvīles tā. Ok. Un tas ir minimāli kažko daudz. Tagad beram. Kā es pat kaut ko redzēju, tur var tā kamerā. Es tik tālu tur tais. Neko redzēt. Tā. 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 Tis, te sirs ir. Ok, pieza kārtā. Ne, divas pīcas, domāt, man pietiks. Tā, bet bišķi pa atpakaļ pielikšu. Pa daudz. Bišķi vajadzēt otrā atstāt bišķi vairāk. Es jau gribu pārcensties. Tā, okei. Okay. Izstāst labi. Tā, izstāst labi. Tā, šitas jāgaida. Tā. Okay. Es liek atpakaļ to. Tā. Es liek atpakaļ. Jāgājās, ka bišķi uzkarsēsies. Vēl bišķi jāuzkarsēs. Te bišķi gadiem klēdzās ārā. Jāpagaida bišķi. Vai pēc 220 klēdzās ārā. Bišķi pagaidīšu. Te pēc to laiku paspējušu. Tā, gurķiši vēl divas izņemšu ārā. Man divi kurķiši. Nolikšu. Ok. Tā es esmu cita. Tā. Tā. Nāzim galā. Tā. Vienu vēlas uz vienu. Tā. Tā. Uzišu. Tā. Tā, otrs pits jau uztaisu uzreiz. Tā,
mērs ir papīrs. Vai bija bišķi lāk? Jau lāk. Izrūlējam bišķi lāk. Super, tā. Malā. Tā. Ir papīra lieluma. Es zinu, papīra lieluma. Bišķi lielāks. Normāli. Maliņas sacīšu tādu. Maliņas cilvēšu. Labūt tādu maliņu pašu. Bišķi plānāk. Ok. Pusēģu. Tā. Es te tā. Kas mums ir? Šo iekšā. Es domāju, ka 15 minūtes. 15 minūtes. Ok. Ar šo iekšā. Es domāju, ka 15 minūtes tas viss izsipsies. Un šo iekšā. Tā. Mums pilna klapa ir. Gaidām 15 minūtes. Gaidām 15 minūtes. Es domāju, ka sagaidīsim. Tā. Nu, redzās 15 minūtes. Bišķi jau 20 minūtes pagājuši. Nu, labi. Smaržo visu māju. Jā, smaržo visu māju. Es ņem ārā. Tā. Šitais uliek. Tā. Tā. Lai varētu atcēt. Te nulikšu. Te. Uzlikšu šis kaut kā. Te. Tā mēs. Nē. Labi. Izņemšu šērā. Uzlikšu tāpat kās. Garšīgi iztās. Vienkārši pārāk garšīgi iztās. Ļoti garšīgi iztās. Ok. Tā. Garšīgi iztās. Vienkārši garšīgi iztās. Cik garšīgi iztās. Vienkārši, nu, tas ir pārāk. Nu, es pārēdīšos. Tā. Es nogatavu. Te, šeit, te. Tā. Tā pāni karsta. Vadāju, mēs jau karsta. Sērīts kaut kāds tāds. Uzvilk. Uzliekam pannu. Pannā papīru uzliekam virsū. Ā, bļuņi stiepjāt baigi. Īsti. Pa garu. Īstiepas pa garu. Pa garu īstiepas. Nē, davai, pa jaunu smiciši. Tā. Pa jaunu smiciši. Ar karst pannu. Tā, mēs uzliekam šeit. Palielu iztiepās. Viņa tu stāvē, iztiepās. Palielu. Iztiepās palielu, pa jaunu. Pa jaunu izrolējam. Palielu vienkārši iztiepās. Pārcentos. Pārcentos. Smažo ļoti labi, mīna. Iztās labi. Tā desis tās labāk. Desis tās vizuāli labāk. Iztās nekā tā maltā kaļa. Es domāju, ka maltās gaļa, bet maltā gaļai nav tās, tā sakam, tā ķīmija nav klāt. Vai kas ir nav? Ok. Tā. Ui! Tā. Papīņš ir. Izmērs. Galvoj pišķēj. Vai vēl pišķi. Tā. Ir rūlēs atpakaļ. Ok. Super. Vīdē lielāk. Rūpīšu arī rūlēt. Ir uzrūlējāt visus. Tā. Lāpiņ. Tā.
Šitā forši ir tā stiprā to kā forši. Tagad tā kā tie picas meistrs, tā griež to picas, tad es tādiem mācēšu. Nu, varbūt ties picas cepšu kaut kādu gadu, varbūt sākšu griezt. Ok. Četrkantīgi tā pica. Tā. Tā, varšu to šķīvīt. Tā. Ok. Tāpēc maliņi te tādi. Nu, līdz man nevajag tev maliņi. Labi, ir kopnīs. Bet varēja arī ļoti lielu izdūlēt. Var... Ok. Labi, puslapi. Tā. Tā. Rulēju, ok, tīr. Tā. Vajadzētu to kečupu, kur mums tas kečups bija. Lekat te. Tas kečups pēdējā pagulīt. Nu, tas cilvīts varētu izstiept, tas bišķi garāks. O, izstiepās, jā. Šo stulīti rādi izstiepti grābi. O, ir grābi. Šo stulīti izstiepies grābi. O, šo stulīti izstiepies grābi. O, stulīti. Tad nogaujos. Nu, ja ir daudz, tad viņi raujos. Tā. Atnāc vaļā. Pēc koķītas. Tikai koķītas plinu. O, vajag nāk. Tā. Tā. Labi, tu mēs pērā uzreiz. Labi, mērē. Būs netīrs. Tā. Tam te krūtīt. Tīrs viss ir. Ok. Tā, davai mēs šito visu piezāk kārtā. O, nē, maz būs. Normāli. Tā daudz. Tā ir piezāk kārtā labi. Lai. Tā. Tā, kas garnējums. Tā. Te tāds, es pārgriezu šķelītas tāds, bišķi retāk pieliksi. Bišķi retāk, ok. Bišķi retāk. Pietiks? Nepietiks. Tā retāk vēl jāpielika. Tā retāk. Tā, ok. Ok. Tagad, tā. Gruķīši, kas man te vairāk pišķi. Pa vidu vairāk gruķīši būs. Tā. Gruķīši. Vienupēk mīltma, kas topā bija. Apazīšu uz topu, tur bija. Miltu paku 2 eiro maksāja ienopēt, kas kāds pāris pakas. Es picas cepšu tagad. Tā. Un vajag sīru. Arī, bija kaut kādā. Devai es te citronu piparu. Nē, jūs salsu citronu piparu. Nav ne pipari. Probējams maisījums. Un kas te ir? Ķiploki. Tie ir ķiploki. Yourself, ķiploki. Ok. Ķiploki. Ķiploki. Tā. Kaut kāds zaļums varētu uzbērt. Nu, tik pētis sīļi. Pietisīļas pišķi sausos.
Nelabik, nevajag. Bet es tā papilnēšu ceļums. Tā, un te mazāk pustē. Sieras pustā mazāk. Viņš arī sīras nukrīt gabaliņu uz krēslu. Es paceļam. Viss tas tīrs, viss te. Viss drupačs. Te, viss tīrs. Tā. Tur redzēs nomazgāt. Pilcam tur. Un tur. Tur mēs viņš tā nomazgājam. Tā. Tā. Šobiet un salsīt kaut ko. Salsīt mēs. Miltri, miltiem visi, tā, te milti, pāņēsus ir, pāņēsus ir, tā, pāņēsus, tā, glab, tā, šojam iekšu, tā, tur ir, tā, tas izstās viss, tā, un tur, šojam iekšu, tas labi, tā, labi, bīmīgi, bija 20 minūtes, Tagad, nu, labi, lai 20 minūtes. Tā. Ok, šito mēs. Užas. Tā. Tā. Papīriņš. Es ir ļoti magas lietošu mūžīgi. Vajadzētu, kad es viņu sabojāt. Tā. Tā, kā grūziņa, super grūziņa, tā. Būt gaismu, tā lai esmu gaismu stāv. Pagājuši lai. Lai. Arī redzēt, tā. Tā, mēs varam griezt uz šķēlītiem. Tā ir lielāks aiziet, es šo uz pusēm griezīšu. Cik labs mažu. Un te arī, te, to kaut tā. Tā. Varētu omeni nunest sirnē. Es neēdzu sieru. Un čipraks taisas nunest. Tikai ir gar. Sieru viņa neēdzu. Nē, viņa vienkārši, viņa pasaka sirs, viņa slikt palīd. Tā. Tā. Pieši garnieši, šķietas darīt. Tā. Es šito visu nūrīšu, ja domājieties? Es domāju, ka tā nepapasies izsapties. Es pa 20 minūtēm arī nūrīšu. Super vienkārši gabaliņi. Jā, tais aliņš. Es pīc ar aliņu dziršu. Tā, es to piezurēs. Šitā tas viss izstās. Šitā viss izstās. Šitā viss izstās. Izstās jau bļinu lieliski vienkārši. Tā. Tā jāpagaršo. Malējais, tas ir malējais, es pagašošu. Desmaidzīt. Pici kā, jā. Krausīgi, gaudzi, nīkski, jo krausīgi, te kājā. Varēja mazākas gabanas desas griezt, tad tā apnākamai, varēja četās vēlās griezt mazākas gabanas slēgt. Bet arī labi, ļoti paši. Paši, tā. Es te Latvijas salu nopirku, mīlēs Latvijas salu, jā, tad kausā, lai varētu tikšā,
latā eiro 59. Ar visu to, ar to, jā, eiro 59. Sūtiet, Elvi maksā eiro 99, tas ir plus vēl 10 saņķi, tas 20. Es kaut ko lētu nopirkt tur. Neveiklā vēl bija eiro 89. Nu, eiro 59, nu, pļin, ceņi, ka baigi stēgā. Baigā sapīt. Kaut un vien tāpat preci, tā kā, tagad ceņi varbūt vienā veikalā 10% uzcināt, otrā veikalā varbūt 50% uzcināt, tā kā tur baigi jāsako līdzājas. Tā, aliņa, priet kals, kalsā. Tā, svētdienas vakars. Tā, kals, tā. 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 Ā, ir man spēks, Es īkārši neesmu neko, nē, kaut ko bišķēdus esmu. Tā, super. Nu. Pizza ar Latvijas salu. Latvijas pizza. Latvijas salu. Pizza ar Latvijas salu. Varēja baudīt. Tā. Nezinu. Viņš bijis, netika, ka viņš parādījies, viņš bija ļoti garšīgs, tagad viņš tāds. Bet, nu, vienalga, viņš labāk nekā pārējā bambušu ļēla. Nu, šeit bambušu ļēlas, bet, nu, ko darīsim? Tāda laika. Tā, pizzas norī, virgulu viņš vēl palicis ir. Pūkstens ir, nezinu, cik tu, cik uzskatījos. Tā bija pūkstens, nezinu, cik es laikam ņem šorā. Ņem šorā? Es gribu rīt, ņemšu raitoju, taisam cīt, izslēdzam ārā. Viss brūda maliņa ir. Nā, viņa tieši varbūt tās pavandi kārtāk jau. Super, tā. Tā, tā šaukša. Papīri jāsaudzēja. Tā. Tā. Izlaka ārā. Ā, ļoti garši. Iztās tā. Papīrs aptiec tā bišķi. Bagās žāri noteikti. Te ir cietāk tā. Ā, tas tā. Tas tas kečups vairāk bišķi ir. Ā, karst. Vajadzīgi tas rūlītis, kas jau ko pīts griež. Tā. Galiņa tur ir. Jā. Viņš ir augstās. Jā, atdēļ, ka šo ir saukšu. Jā, es pusēm pagaisušu. Što ir? O. O. Nu. Tautas pegājens. Tik gātas uz nerīšu. Labu apetīti. Bija garšīgi. Ir garšīgi, tā. Ir garšīgi.